Eiropas prokuratūras jūnijā sāktais krimināla process iespējams saistīts ar nomas izsoles noteikumiem Valmieras industriālajā parkā. Par to liecina Latvijas televīzijas rīcībā nonāksī centrālās finanšu un līguma aģentūras vēstuli, kas adresēta vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijai. Pēc CFLA rīcībā esošās informācijas šīs darbības saistītas ar Valmieras novada pašvaldības īstenošanā esošo projektu industriālo teritoriju attīstība Valmierā otrā kārta un konkrēti saistībā ar projektā attīstāmās ēkas veikto nomas izsoles procesu un iespējamām darbībām ēkas pielāgošanai konkrētajam nomniekam. Tieši uz vēstulē minēto ēku nomas izsolē pretendēja militārais tehnikas ražotājs. Izsolē SIA Defense Partnership Latvija uzvarēja nosolot augstāko izsoles maksu. Tiesa pat izsola notika jūlijā, kas ir vēlākā sāktais krimināla procesa Eiropas prokuratūrā. Uzņēmums Latvijas televīzijai norāda, viņi sadarbojas ar izmeklētājiem. Birojā darbinieki pie viņiem nav bijuši un ka viņi ir vien liecinieku statusā. Es saprotu, ka interese šobrīd ir saistīta ar ēkas nomas tiesībām Valmieras industriālā parkā, ko mēs ieguvām šogad jūlijā publiskajā izsolē. Tad es varu apstiprināt, ka mēs ieguvām šīs te nomas tiesības un tā būs publiski pieejama informācija. Valmieras mājaslapā to var atrast. Un, lai arī kādi būtu iemesli, kādēļ ir uzsākt izmeklēšana, es ļoti ceru, ka tā neietekmēs mūsu plānus uzsākt bruņtransporta ražošanu Valmierā nākšā gada sākumā. Knab min, ka Valmieras amatpersonas kopā ar vairākiem uzņēmumu pārstāvjiem iespējams veikuši darbības, lai pašvaldība pretiesiski iegūtu vairāk nekā 4 miljonus eiro Eiropas reģionālā attīstības fonda finansējuma. Tiesības uz aizstāvību šajā procesā ir 6 personām. Šobrīd kolēģi nostiprina pierādījumus. Bargākais sods, ko tiesa var piemērot par šiem noziedzīgiem nodarījumiem, ir brīvības atņemšana līdz 10 gadiem. Valmieras nodomas priekšsēdētājs Jānis Baigs, kas ir viena no 6 personām, Latvijas televīzijai saka, ka neko nelikumīgi nav darījis. Visi apgalvojumi par pretiesiskām darbībām es pilnībā noraidu. Man nav nekādu statusa. Es esmu persona, kurai ir tiesības uz aizstāvību. Man nav noteikti pilnīgi nekādu ierobežojumu. Tā skaitā es varu pildīt visus amata pienākumus. Arī vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Māris Sprindžuks iepazīstoties ar viņam pieejamu informāciju secina, ka pašvaldība rīkosies proaktīvi, saskaņojot izmaiņas projektā. Un tas, ko mēs kā ministri redzējām, notikusi saraksts ar Valmieras pilsētu un CFLA par dažādām izmaiņām šī projekta gaitā, un no šīs saraksts vismaz neizriet nekādas tādas problēmas vai iebildumi. Tieši otrā drīzāk pašvaldība rīkojusies kā gādīgs tāds pasūtītājs. Valmieras novada mājaslapā redzams, ka jaunās ēkas ražošana telpa un biroja telpa kopējā platība būs aptuveni 4100 kvadrātmetri. Būvdarbs veids IAPK servis. Eiropas prokuratūra sīkā komentāru šobrīd izmeklēšanas interesēs neatklāja. Miskuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.